degradēto celtņu nodeva. Latvijas valstī PPJ redzējumā nenoliedzami problemātiska ir situācija ar graustiem un stipri nolaistām mājām. Fundamentāli šeit runa iet pa jautājumu, vai ar privātu īpašumu saistītās brīvības ir vērtējamas augstāk nekā sabiedrības vēlme dzīvot skaistā un sakārtotā vidē. PPJ vīzija orientējas uz sakārtotas un sakoptas valsts tēlu Latvijai. Latvijai vajadzētu būt valstī, kur nekaunoties var atvest viesus no augstai attīstītām valstīm un izrādīt sakoptas pilsētas. Šī vīzija ir skaidrā pretrunā ar Latvijas valdības līdzinējo kursu, kura rezultātā daudzu Latvijas pilsētu ainavu bojāja nolaisti grausti. Šīs problēmas sakārtošana ļoti lielā mērā ir politiskas gribas jautājums. Nevienā gadījumā vien gadiem ilgi grausti atrodas pie dzīvīgām un sakārtotām ielām, kurām savādāk būtu liels turismu potenciāls. Lai sakārtotu šo jautājumu, PPJ vēlas Latvijā ievest speciālu degradēto celtņu nodevu. Šis nodevas mērķis ir ātri un efektīvi radīt milzīgu spiedienu uz ilgstoši nolaistu graustu īpašniekiem, lai viņi lietu sakārtu. Nodevai būtu jābūt ļoti lielai un pat turīgiem īpašniekiem grūti panesamai, lai padarītu īpašumu atsavināšanu un nonākšanu valsts rokā ātru un efektīvu. Grausti tikai dažreiz ugunsgrāku vai stihiju dēļ veidojas pēkšņi, bet pārsvarā tie tiek nolaisti līdz tādam līmenim ilgu gadu garumā atstājot īpašuma apsaimniekošanas jautājumus novārtā. Attiecīgi, šāds nodoklis arī uz pāris gadiem nebūtu attiecināms uz nelaimju rezultātā izveidojušiem graustiem. Tieši ar graustu saimniekiem, kuru grausti ir veidojušies ilgu gadu garumā, valstī nevajag sevišķi auklēties, bet gan valstī vajadzētu ātri un efektīvi atsavināt īpašumus. Īpašums vienkārši ir atbildība, un ja atbildīgais ar to nespēj tikt galā, tad valstī vajag iejaukties un koriģēt. Ja vecāki nespēj adekvāti parūpēties par saviem bērniem, tad valsts dienesti iejaucas un uz likuma pamata var atņemt gādāšanas tiesības pār bērniem. Līdzīgi tas notiek arī, ja mājdzīvnieku turētāji liek šiem dzīvot sliktos un nepiemērotos apstākļos. Tieši to pašu domu taku PPJ vēlas implementēt attiecībā ar atbildību pret celtnēm. Degradēto celtņu nodeva gan neatteiksies pilnīgi visur, bet gan tā būs pielāgojama tikai caur pašvaldības noteiktu sakārtotās vides zonas iedalīšanu. Kaut arī tas degradēto celtņu nodeva likums būtu jāpieņem Latvijas valsts līmenī, tas pēc savas būtības ir domāts kā efektīvs instruments, kā pašvaldības var risināt graustu problemātiku savā teritorijā. Ieviešot degradēto celtņu nodevu, gan sākumā kādus gadus industriālās zonas un mazākus ciemats vajag izņemt no potenciāli kā sakārtotās vides zonā iedalāmās teritorijas. Lauku viensētas fundamentāli nedrīkstētu iedalīt sakārtotās vides zonās. Nodevai, kā iepriekš minēts, vajadzētu ņemt arī vērā pēkšņu graustu izveidošanos stihiju rezultātā un dot vairāku gadu ilgu laika periodu pirms pirmo atjaunošanas darbu sākšanas bez nodevas apgrūtinājumu.